Grozījumi darba likumā, kas pašlaik tiek skatīti Saeimas sociālo un darba lietu komisijā, saistīti ar darba devēju nepamatotu prasību zināt krievu valodu. Lai gan, piemēram, veikala kasieriem daudz viet darba sludinājumos krievu valoda netiek prasīta, no Narvesen kasiera tiek gaidīts, lai pārdevējs spētu runāt klientu valodā, sludinājumā neprecizējot, kura tā būtu. Savukārt, lai veiktu biroju administratoru pienākumus drogās, vēl pavisam nesen darba sludinājums vēstīja, ka nepieciešamas arī krievu valodas zināšanas. Viens no pienākumiem ir laipna biroja apmeklētāju sagaidīšana. Un vajag latviešu, angļu un arī krievu valodas zināšanas. Un ja nav? Tad jums jāmeklē kaut kāds cits darbs, kurā tā nav nepieciešama. Mm-hmm. Jā, šeit vienkārši ir klientu apkalpošana katru dienu un tā ir ļoti būtiska. Uz Saeimas sociālo un darba lietu komisijas sēdi uzaicinātie nenoliedz, ka darba vidē joprojām pastāv problēma ar nepamatotu prasību zināt krievu valodu. Par spīti tam, ka darba likumā pateikts, ka prasībai zināt svešu valodu jābūt pamatoti nepieciešamai darba pienākumu veikšanai. Tiesību sarga birojas norāda, ka problēma ir ar šīs likuma normas piemērošanu praksē, un to pašu uzsver arī tirdzniecības un rūpniecības kameras pārstāve. Mums tas būtu, ar ko ir jāsāk, meklēt iemeslus tieši, kāpēc piemērošanā ir problēmas, pirms tālāk virzīties ar likuma grozījumiem. Tikmēr likuma grozījuma iniciatīvas autori Nacionālās apvienības deputāti uzsver, ka pašlaik darba devējs var atrast jebkādu pamatojumu prasībai pēc kādas svešvalodas, tāpēc likumam jāievieš skaidrība. Es domāju, mums tomēr jāiet uz konkrētību, un jo konkrētāk likums pateiks, ko drīkst un ko nedrīkst, jo būs mazāk iespējas varbūt darba varbūt nelabvēlīgiem darba devējiem, kuri vēlas turpināt šo Krievijas valsts politiku ar krievu valodu, būs mazāk iespējas izpausties. Komisijas vadītājs tikmēr aicina atrast kompromisu. Un ir kaut kādīga vienošanās, kur rezultātā būs vieglāk gan jauniešiem iekārtoties darbā, gan arī paši darba devēji nebūs zaudētāja lomā. Mēs esam uztaisījuši tādu kompromisa priekšlikumu, kur mēs piedāvājam, kad preču pakalpojumi, preču tirdzniecības un dažādi citu veidu pakalpojumi, kas notiek Latvijas tirgu, nav darbs devēji nedrīkst prasīt šīs te svešvalodas prasības. Komisijā izlēma, ka šie likuma grozījumi vēl jānoslīpē speciālistu darba grupai, lai izvairītos no kļūdām. Savukārt atbildīgās komisijas priekšsēdētājs izsaka cerību, ka galīgajā lasījumā grozījumi darba likumā varētu tikt pieņemti līdz Jāņiem. Zandozo, Balodi, Kaspars, Markus, Latvijas televīzija.